Cienītās dāmas un kungi, es gribētu sākt ar to, ko jūs visi ziniet, lielo vadītāju dilēmu. Un kas ir šī pat lielākā dilēma vadītājam? Vakardiena ir beigusies, rītdiena nav sākusies, un šodien mums ir jāpieņem lēmumu par rītdienu un par rītdienu ar pagātnes zināšanām un nākotnes nezināšanu. Un tas trakākais, ka tie lēmumi jau nav jāpieņem par sevi, par sevis konfrontēšanu ar nākotni, bet atkarībā no tā, cik cilvēks mēs vadām 2, 5, 10, 100, 1000, dažiem ir 100 tūkstoši un pat nācijas līmeņi, ir jāpieņem lēmumu par šo cilvēku dzīviem nākotnē. Un šī dilema ir lieta, kāpēc tik maz viskvalificētāko cilvēku nonākt vadītāju pozīcijās. Tās ir bailes uzņemties atbildību par citu nākotni. Bija viens tāds pētījums kādā no rietumu augstskolām, kur ilgus gadus ekonomikas un sociālo zināšanu profesori pētīja, kā cilvēki no savas vides izvēlas līderus, nu studentu grupā kaut vai. Un divi secinājumi bija. Pirmkārt, gadu gaitā regulāri par grupas interešu pārstāvjiem netika izvirzīti paši gudrākie akadēmiski vai kursā, kā profesionāli tā lielākās auditorijās atzīties speciālisti, bet gan tie, kuri vislabāk mācēja komunicēt, izteikt šīs grupas viedokli. Un otrs pētījums par šo pašu tēmu bija, kā ekonomikas studenti, kuri jau preventīvi gatavo sev vadītāju darbam, deliģē atbildības. Un tā pētījuma būtība bija tur, kur ir gaidāms pozitīvs rezultāts par kaut kādu lēmumu, kas rada kolektīvam kaut kādu pozitīvu gandarījumu izjūtu, tur šie studenti deliģēja pieņemt sev pašu lēmumu. Tur, kur bija gaidāms preventīvi visvairāk negatīvs rezultāts, tur tas uzdevums tika uzticēts kādam citam kursbiedram, un pats interesantākais nevis zemākā kursā vai nevis kādam pasniedzējiem, jo tāda izvēles iespēja arī bija, bet kādam no blakus esošam, kādam nosacīt, sakot, profesionālās dzīves konkurentam. Paskatoties, nu redzēsim, pakritīs vai nē, ja, tam līdzi. Tā kā šī te milzu atbildība un spriegums selektē ļoti relatīvu mazu tipoloģiju no vadītājiem, kuri spēja mainīt procesu sabiedrībā, kuri spēja ievirzīt nākotnē un kuri spēja pārvarēt šīs bailes pieņemt lēmumus par citu interesēm un citu pozīcijām. Tie, kas ir kaut kādā manā vecuma grupā un vecāki, atcerās, ka sociālismu laikā visās lielajās ražotnēs vai kaut kādos publiskās iestādēs bija tāds lozungs visu nosaka kadri. Un, godīgi sakot, nav jau arī galīgi nepareizi, jo visās lietās, ko mēs arī dzirdam no jauniem cilvēkiem, ka visu nākotnē noteiks tehnoloģijas, tehnoloģija ir instruments. Ja mērkaķim iedot granātu rokā, tad tas arī ir instruments tehnoloģijai. Ja? Tā kā man liekas, ka tā nākotnes sajūta, nākotnes, mūsu viskopējā nākotnes izjūta, ir ielikt vadītāju rokās un viņa apziņas līmeņa rokās. Jo nobriedušāks ir šo vadītāju apziņas līmenis, jo plašāk kontekstā dziļāk vadītāji spēja saprast esošo pozīciju, kur mēs atrodamies un kā mēs varam virzīties uz nākotni, jo labāk būs sabiedrības kopdzīvošanas koncepts kopumā. Bija arī otrs citāts, ko mēs atcelamies no kapitālismu un pat no mežonīgā kapitālismu, ko Adams Smits bija formulējis, visu nosaka tirgus neredzamā roka. Un šis bija tas jēdziens, ar ko sākās Latvijas neatkarības otrais laiks, kur mūsu vadītāji pieņēma, ka tā tas ir, ka visu noteikti tirgus neredzamā roka, un te mēs šodien baudam tos rezultātus, kādu nu bija šai ideoloģijai. Un tad ir trešais, man ļoti tuva kibernetiskās domāšanas profesora Fredmunda Malika teiciens, ka visu nosaka cilvēku savstarpējās attiecības. Tad, kad es biju jauns vadītājs, nu jau vairāk nekā 35 gadus atpakaļ ar savu pirmo pieredzi, man likās, ka vadītāja darbs ir kaut kāds līdzīgs šoferim. Teikšu, tu ienāc, tu stūrē, tu pagriez to
mašīnu uz vienu pusi, tad viņi tev klaust, pagriez otro pusi. Un jo lielāks bija mana darba pieredzes kaut kāds tas, tā biogrāfiskā daļa, jo vairāk es sapratu, ka vadītājs īstenībā nav šoferis, bet dārznieks. Dārznieks ir tas, kas sagatavo augsni. Dārznieks nodrošina augsē nepieciešamo irdenumu, mēslojumu, ūdens daudz un vispārējo. Tad vēl sastāda augus. Un tad, kad kādā brīdī dārs sāk kuplot, tad viņu uzdevums ir pēc būtības virzīt šo dārzu uz pareizo kompozīciju, kaut ko pieregulējot, kaut ko padarot savādāk, kaut kur mainot akcentus šajā dārzē, bet ļaut dārzam pašam augt un veidoties. Un šis pašregulācijas moments, vismaz to, ko es saprotu, atraisīt cilvēkos potenciālu, tas ir tas pats būtiskākais. Ziniet, cik šahā ir gājienu? Var iedomāties. Tāds Botviņiks, šahists ļoti izcils, bija sarakstījis grāmatu, kā nonākt pie panākumiem, un viņš bija sarēģinājis, ka šahā ir iespējami 10-155. Pakāpē gājienu. Kurš no vadītājiem var izskaitļot attiecības ar kolektīvu tādā līmenī, kad faktiski paredzēt visus iespējamos gājienus? Tas nav iespējams. Tas nozīmē, vadītāji ceļš no lineārās domāšanas uzskatīt, kad vadāmais kolektīvs ir mehānisms, uz kibernētisko domāšanu, mainot attieksmi pēc pašu kolektīvu formulēšanas būtību, ka tas ir organisms, ka tas ir dārsts, kurš ir jāveido, kuram jādod iespēju pašizpausties, ir pats būtīgākais. Un vēl nesen es kaut kur pats priekš sevis noformulēju vienu no vadītāju pašiem būtiskākiem jautājumiem šajā kontekstā. Un es viņu priekš sevis noformulēju kā vajadzību un būt gatavam vadīt attiecību mākoni. Ko tas nozīmē? Nu, mēs visi bērnībā, jaunībā noteikti esam gulējuši pļavā un skatījušies uz debesīm, kā formējās mākoņi, kā viņi pārveidās un kā to formē vējš. Ja mēs runātu kaut kādās salīdzinošās kategorijās, tad vadītājs ir reizē daļa no vēja un daļa no mākoņa, ko viņš formē. Un viena no būtiskākām lietām, formējot šo mākoni, ir atrast šo pozīciju mākonim enerģētiski lādiņu tādu, ka kolektīvs, šis te formējamais kolektīvs, jeb šis mākonis, atrast viņā smagumcentru, šo epicentru un novest līdz kolektīvā radošuma izpausmē, kas dabā varētu varbūt izskatīties kā agregāta stāvokļa maiņas, kad lietas nolīst no mākoņa. Un šī te mēģināšana zondēt ar šo mākoni, saprast, kas ir šī brīža uzdevums. Man ir bijuši gadījumi, kad mēs mainām dienas kārtību tikai tāpēc, kad šī mākoņa, jeb šī kolektīva agregāta stāvoklis, jeb viņa smagumcentrs, nav paredzēts tiem uzdevumiem, ko es biju iedomājies šodien risināt. Un ir bijis arī otrādi. Tad, kad tas agregāta stāvoklis, jeb tas smagumcentrs, ir nonācis tādā perspektīvā, tādā kolektīvā radošana līmenī, ko es nebiju gaidījis, tad ir jāmaina dienas kārtību uz daudz sarežģītāk, jo kolektīvs ir gatavs realizēt kaut ko tādu, ko mēs līdz šim nebijām pazinuši. No šī mākoņa vadīšanas tēmas mēs nonākam pie nākamās tēmas. Sajust sevi mēs izjūtu. Nebūt es vadītājs un kolektīvs, bet būt daļai ar saviem uzdevumiem no šī kolektīva, transformējot vienlaicīgi viņu, ļaujot augt kolektīvām apziņām, bet lai to dabūtu gatavu, pašam ir jāaug apziņā. Un pretējā gadījumā iznāk sekojošas lietas, ko mēs sportā pazīstam, kad izcila komanda, kur katrs no komandas locekļiem ir līderis vai pirmās klases augstākā līmeņa zvaigzne, zaudē pastrīšu komandai, kur šis te vadītājs ir spējis motivēt nesalīdzinām labākam lielākam uzdevumam, sastapties ar kaut kādu lielāku uzdevumu. Tas ir kaut kas līdzīgs diriģenta uzdevumam. Tad, kad viņam ir jānoskaņo orķestris konkrētam skaņdarbam, viņam jāizjūt visi individuāli instrumenti, no paša sarežģītākā līdz pašam mazāk sarežģītam. Un pašam iekļūstot šī mūzikas skaņdarba atskaņošanas vai radīšanas procesā, iesaistot arī skatītājs visā, veidojās tie paši izcilākie mākslas darbi, ko mēs pazīstam no aplausiem, kur nav vajadzīgs kāds, kas priekšā plaudē, bet kur sinhronizējās šī aplausa vētra vienā lielā enerģijā. Lai pie tā tiktu, vadītājiem jāstrādā ar sevi.
Viņam vismaz 4-5 reizes dzīvē ir jāpāraug sevi, jātransformējās, jo neizmainīts vadītājs nevar izmainīt to, ko mēs visi gribam, attīstīt savus uzņēmumus, savus organizācijas. Un, lai viņš to izdarītu, ir vajadzīgi trīs būtiski procesi. Ja mēs paliekam viszinošā līmenī, ka mēs visu zinām, un ar šo šodienas pieredzi spējam strādāt 10-20 gadus, pamainot pozīcijas vajadzības gadījumā, tad mēs ļoti smagi kļūdamies. Jo tikai atverot domāšanu, mēs spējam ielaist kaut ko sevi prāta konstrukcijās jaunu. Pretējā gadījumā tas ir downloadings, tas pats vakardienas ciniskais piegājiens visām lietām. Un tad ir nākamais līmenis. Jo prāta atvēršana nozīmē koncentrēties un spēt noturēt domu. Nākamais līmenis, kas ir ārkārtīgi svarīgs, ir sirds atvēršana. Skan varbūt ļoti emocionāli vai pat romantiski, gribētu teikt. Bet bez dvēseliskās atvēršanās vadītāja misijai, jo tā ir riska misija, nav iespējama faktiski nonākt pie kontekstā plašākām, dziļākām patiesībām. Jo visas patiesības, kas iesprostots ir prāta konstrukcijās, viņas ir tikai puspatiesības. Viņas skar realitātes tikai vienu nosacīto daļu. Visa patiesība, kas ir ielikts Excel tabulās, kaut kādās statistiskās, ir vajadzīga daļa, bet tikai viena daļa. Un ja mēs pieņemam lēmumus tikai no šī te Excel tabuļu lielumu, ko sastādījuši arī ir subjektīvi cilvēki ar saviem kaut kādām tur iedomām par šo te tabulu objektivitāti, tad tie lēmumi, ko mēs pieņemam, var izrādīties nepareizi. Un nākamais līmenis, kas ir ārkārtīgi svarīga lieta, ir gribas atvēršana. Jo pat, ja mēs esam atvēruši prātu un sirdu, un neesam atvēruši gribu, tas nozīmē padarīt šo lietu par manu lietu, padarīt viņu līdz jaunai rezultātei. Mēs paliekam tādi tā kā analītiķi, spējīgi spriest par to, kā varētu būt, ja būtu bijis. No tā veidojās arī vadītāja darba jēga. Varbūt šis citāts skan varbūt nedaudz pārāk pacelt, bet man 35 gadu pieredze saka, ka vienīgais stāsts uz tādu reālu veiksmi ir, ja tu kā vadītājs spēji saskatīt savu uzdevumu apstāklī, ka tu atver citam pēc būtības, kā šeit skaistajā citātā ir noformulēts. Ja tu citiem cilvēkiem dod iespēju savos uzdevumos organizāciju uzņēmumā, atrast viņu pašu dzīves jēgu. Un jēgpilna darbošanās, jebkurā no pozīcijām, kurās mūsu dzīve noliek, ir spēja atrast sarunu biedrus, domu biedrus, jo bez jēgas darbošanās, un tāda ir aktivitāte, ko mēs pazīstam, noved mūs pie visam citiem rezultātiem. Un mēs to visu zinām. Mēs visi zinām, ka mēs pieņemam kaut kādus kolektīvus rezultātus, un viņos ir iztrūts šis te jēgpilnais vadības potenciāls. Un tad mēs faktiski esam kaut kādu lēmumu jūrā, viens pēc otrs, kur neviens mēs no mums, arī tie lēmumi pieņēmēji nav apmierināti to rezultātu, jo viņš ir radies kaut kādu šķērsāmu kompromisu, kaut kādu pārprastu partnerību, kaut kādu aizvainojumu rezultātā, un šis ir tāds darbošanās blakus efekts, ko īstenībā sauc par aktivitāti bez jēgas. Tātad jēgpilna darbošanās ir pats būtīgākais, ko es varu novēlēt jebkuru posmu vadītājiem, atrast jēgas vai rīcībai atvērt cilvēkus, kurus tu vadi. Jo redz, kas pa lietu. Tai brīdī, ka mēs darbojamies ar nepietiekamu kontekstu sapratni, ar nepietiekamu dziļumu sapratni un plašumu izpratni, un pieņemam lēmumus no kaut kādas šauras, sev iedomātas, jeb intuitīvas patiesībiņas tikai, tad mēs būvējam sistēmu un aizstāvam šo sistēmu, kur būvētu uz ilūzijām. Un nevienu uz ilūzijām būvētu sistēmu nedzīvo mūžu. Pat Dievu mirst, ja viņiem neviens netic, ir tāds skaists teiciens. Un dzīvot ilgstoši ilūziju pasaulē nozīmē ļaut, ja varētu teikt, tādā kosmiskā izplatījumā peldēt organizācijām, toksiskām organizācijām, kuras ir pārdzīvojuši savu jau dzīves mūžu, kuram nav vairāk nekāda, tā kā dabā viss notiek pēc tādas dabiskās atlases principa. Mēs padarām sliktāk to augstu, kura varētu būt tā telpa. Nu, piemēram, tie paši latvāņi. Ja? Latvāņi ainavē pārņemot teritorijas, tur vairs nevar augt jēdzīgi cilvēku vajadzībām nepieciešama auga.
Un tā reakcija uz šādu dzīvošanu ilūzijas sistēmā ir labi noformulējis tāds Kurts Tucholskis, vācu rakstnieks, literāts. Un te ir tāda interesantā lieta, kas atbilst manai domāšanai par prāta, sirds un gribas atvēršanu. Ka tauta notiekošo lielākoties izprot nepareizi, jo tas ir šo iedomāto mūsu iedomu līmenī, kā tautai vajadzētu saprast vadības domgājienus. Bet izjūt pareizi. Un tā iemācīšanās strādāt vadītājiem ar kolektīviem tajā emocionālajā sirds līmenī ir viena no lielākām meistarībām, kādu mēs zinām. Un no tā izriet nākamais teksts. Vienmēr mēs esam teikuši, ka mēs esam paši atbildīgi par to, ko mēs darām. Bet Moljērs ir formulējis to lietu tālāk. Mēs esam atbildīgi arī par to, ko mēs nedarām. Jo tā kopējā konteksta izpratnē lietas, ko mēs varējām izdarīt, bet neizdarījām. Gļēvums, kas mūs pārņēmis šodien, ir nobremzējis kaut kādas lēmumus. Ir tāda interesanta lieta. Vadītājiem ir jāuzņemās riski. Un ir lietas, teiksim, kur vadītājiem ir jāuzņemās risku. Un ir lietas, kur nedrīkst uzņemties risks nekādā gadījumā, ja tas ietekmē daudz vairāk visu pārējās. Un tad vēl ir riski, kuras nemaz nedrīkst neuzņemties. Un šī te nemaz nedrīkstēšana neuzņemties pieder pie tās daļas, ko Moljērs formulē, arī mēs esam atbildīgi par lietām, ko mēs nedarām. Savukārt cits bijušais prezidents Roosevelts ir formulējis īstenībā pašu labāko, precīzāko izteicienu, kāda es vienkārši līdz šim ieraudzījis, teiksim, ka pats svarīgākā veiksmes formulas sastāvdaļa ir spēja sastrādāties ar cilvēkiem. Jo cilvēkiem patīk strādāt ar cilvēkiem, kuriem patīk strādāt. Tas ir tāda interesanta lieta. Cilvēkiem nepatīk strādāt ar cilvēkiem, kuriem nepatīk strādāt. Un tas izrādīsies īstenībā jebkura veiksmīga koncepta vai neveiksmīga koncepta pamatbūtībā. Varbūt paanalizējiet paši, vienmēr ir bijis kaut kāds spriegums starp šīm te lietām. Jo vairāk es esmu bijis menedžmenta vidē, jo vairāk es sapratu vienu ļoti interesantu patiesību. Un šo patiesību var transformēt, bet tas pats būtīgākais. Tad, kad es biju maza uzņēmuma vadītājs, tad man ikdiena bija vairāk tehniskie jautājumi, tehnoloģiskie uzņēmuma attīstības jautājumi un nedaudz cilvēcisko attiecību jautājumi. Nu, ko gribētu no 3-4 cilvēku kolektīvu, teiksim, kad jau tā attiecība jautājums jau ir tādā, man liekas, jau tādā pavisam citā līmenī. Jārisina lielie tehnoloģiskie jautājumi, koncepti un tam līdzīgi. Jo lielāks kļuva uzņēmums, jo vairāk es sapratu, ka īstenībā uzņēmuma veiksmes stāsts ir vadītāja spēja savu ikdienu veltīt cilvēcisko attiecību komunikāciju. Nevelt šis te slaids norāda uz nākotnes menedžmentu, ka tas ir attiecību menedžments. Un jo tehnoloģiskāk paliks pasauli, jo tas svarīgums masu vidējs liels uzņēmums vairs nav tik būtisks, cik absolūtais akcents strādāt ar cilvēkiem, strādāt ar cilvēku attiecībām, un tur paverās milzīgs potenciāls. Mēs pat nezinām, cik katrs mēs gudri esam, ja mēs esam pa vienam. Bet tad, kad mēs spējam, un tas ir vadītāja uzdevums, attīstīt kolektīvo radošumu kā kolektīvu vienību, mēs pat katrs individuāli brīnamies, ko mēs spējam šajā kolektīvā radošumā kādu pievienoto vērtību apgūt. Viens pats mēs nekad to nevaram dabūt gatavu. Un tāpēc, jo komplicētākas lietas, jo lielāk cilvēki iesaist, un jo lielāk viņu saturiskā iesaist. Vēl gribētu jums parādīt vienu schēmu, kas nav nekas jauns, bet mana tēze ir, ka mēs katrs esam kā vadītāji kaut kādā brieduma līmenī. Un visiem mums ir kaut kāds dzīves stāsts, mēs kaut kad esam bijuši bērni, tad pusauģi, tad tur, teiksim, attiecībās, tad vīrs sieva, tad vectēvs un tālāk. Tas ir tas normālais dzīves gājums, bet arī organizācijām ir dzīves gājums. Un gudrinieki ir nofiksējuši, ka tas organizāciju, kas ir gan biznesa organizācijas, gan sabiedriska organizācija dzīves mūši, ja viņam nav kaut kāda mehāniska sasituma, ir apmēram vidēji 40 gadi. Mēs nevaram pārbaudīt Latvijā, cik liels ir organizāciju dzīves gājums, ja pareizāk sakot, jo nav šie 40 gadi vēl bijuši. Bet mana tēze ir sekojoša. No vadītāja brieduma un apziņas stāvokļa, un no tā arī organizācija ir kaut kāds stāvoklis. Un jebkura organizācija var atrasties gan bērnības pozīcijā, gan pusauģu gadu pozīcijā,
gan pieaugšanas pozīcijā, brieduma pozīcijā, aristokrātijas un birokrātijas pozīcijā, un pēc tam seko nāve. Un ļoti interesanti, ja vadītājs, teiksim, privātā sektorā vienkāršāk, man arī vienkāršāk, mēs kā uzņēmumi esam izgājuši visai šām stadijām cauri, un šobrīd mēs esam tādā kā pieaugšanas stadijā. Paša būtiskākā tēze ir, ja uzņēmums dzimst ar vīzijas izjūtu, tad vīzijai pievienojās kopiena, tas ir komanda, tad kopienai pievienojās programma pakāpeniski. Programmai pievienojās administrācija, un tad mēs nonākam līdz pieaugšanas stadijai, kā jūs redziet, šīs četras krāsas vislielākās. Un tad notiek tā dzīves otrā daļā, kad vīzija var pazust. Nākamais solis, ka vīzija un kopiena pazūd. Trešais solis, kad vīzija, kopiena un programma pazūd, un paliek tikai administrācija, un tad ir birokrātija. Ja uzņēmums, jauns uzņēmuma vadītājs vai organizācijas vadītājs vai vadītājs vispār nonāk ar savu relatīvu zemo briedumu pakāpi organizācijā, kas ir sasniegusi, pieņemsim, pieaugšanas gadus jau, tad viņa spēja samazināt organizācijas mūžu no 40 uz 3 līdz 4 gadiem ir perfekta. Un otrādi, ja vadītājs ar ļoti lielu briedumu nonāk, ja ir spiests veidot organizāciju no pašiem viņas dzimšanas pirmajiem brīžiem, tad viņam ir jāizprot tā situācija. Tad viņa apziņas brīdis ir tāds, ka viņš rīkojās ar kādu mazu bērnu. Un tikai, lai viņš varētu izaugt pakāpniski, ir jāpielieto metodes, jāpielieto instrumenti, lai tas bērns augtu. Ar viņu nevar runāt pieaugušo valodā. Ir jārunā vīziju valodās. Un tā interesantākā lieta, ka jebkura organizācija, jebkurā pozīcijā no nāves pozīcijas var izvilkt arī vadītāja līderi ar restart pozīciju, kur spēja noformulēt pilnīgi jaunu, šodienai atbilstošu šo formulu par organizācijas uzdevumiem, par savu vietu zem saules. Un tā ir tā lielā atbildība. Un noslēgumā ir vēl viens skaists citāti. Formulēt. Tu saņem labāko no citiem, kad atdod labāko no sevis. Tu nevari saņemt labāko no citiem, ja tu esi bijis tikai pa 50% klāt, vai pa 30%, vai pat arī pa 100%. Tikai ja tu pats sevi savā izaugsmē kā vadītājs pārspēj, spēj transformēties, jau kuro reizi pārsniedz sev 120% jaudz, tad tu saņem pretīm arī to, kas nāk no citiem, un tu saņem labāko no citiem. Un šī te miedarbība, vai man patīk teikt šis tango, starp iesaistītajiem, kuri virza kaut kādas uzdevumus, bez ambīcijām, bet ar jēgu par to, kāpēc mēs visu to darām, ir tas, ko es jums visiem novēlu. Paldies!